Pirms daudziem gadiem kāds solīja, ka šodien ģimenes ar trim bērniem būs pārtikušas. Tāpat nesen kāds atkal solīja 50 tūkstoši darba vietu. Ir arī tādi, kas klusē un sāk runāt tikai pēc vēlēšanām un samazina pensijas. Pasaku laiks ir beidzies. Ko no visu solītā līšanai politiķi ir izpildījuši un ko ne? No 20. septembra katru vakaru TV3 ziņā stāstīsim visu par partijām un to programmām. TV3 ziņas tavs ceļvedis vēlēšanās.